Labdien, Kristīne! Labdien, labdien! Nu, redzi, es priecājos, man komandā ir ļoti daudz jaunās māmiņas, ja? Un es strādāju internetā, un man ir liels prieks, ka jaunie cilvēki arī skatās uz darbu internetā. Saki, kā ar tevīm ir? Kāpēc tu nonāci līdz tādai domai, ka tu varētu arī izvērtēt iespēju strādāt internetā? Esmu vientuļa māmiņa, tā ka man viss jādara pašai, un laika diezgan maz pārsvarā ir visu laiku, jā. Man ir, kā pateikt, man latviešu valoda nedaudz No, sarūsēja. ja kaut kas pietrūks, var teikt kaut ko tajā angļu valodā, gan jau sapratīsim. Man vajag džagu, jā. Aha, jā. Vajag džagu man laiku savu ar bērniem un biznesu un visu pārējo. Un es arī mēģināju pirms tam sākt biznesu online, ja? Online es sāku visādus, nodarboties ar pārdot preces visādus tur un tā tālāk, bet arī laika bija, grūti man bija to visu, kā pateikt, salikt tādās rindiņās, lai es varētu visu paspēt un izdarīt. Un tā kā es tā kā atmetu to nedaudz, bet es zināju, ka internetā strādāt ir ļoti, ļoti, kā pateikt, daudzi to paļauj, panāk ar laiku. Tev vienkārši vajag, kā pateikt, sevi motivēt visu laiku. Tu esi savs boss un tev sevi ir jā, nu, kā pateikt, tev Jānoliek, sevi jā. ir jānoliek tajā Tev vietā. jābūt saulītei pašai priekš sevis labam menedžeram. Jā, tieši tā, es Jā, gribēju jo to tas pateikt, ir jā. patiesībā visgrūtākais, jo tad, kad mēs aizējām uz darbu, jā, tā kā uz bosu, jā, tad kas mums ir? Mums atnāk, vai nu vecākais tur, es nezinu, housekeepers, vai tur, es nezinu, tā, menedžers, vai tur kaut kāds team leaders, jā, un viņš tev ar Jā. pirkstu baksa, tagad tu darīsi to, tagad tu Jā. darīsi šito, un rītā tu Jā. darīsi to, jā. Bet parasti ir tā, ka tā, ka mēs sākam strādāt paši sev, no sākuma iestājās tāda kā haoss, teikšu tā, ja? Jā. Kā neliels Jā. haoss, tāpēc, ka tev pietrūkst, tev pietrūkst laiks, man pašai tā sākumā ļoti es to izjūtu, ja? Jo es ir kā visu dienu kaut ko daru, bet beigās neko neizdaru. Ja, man Jā, ir tur man tas jāizskrien pats bija, tas, jā. man tas, un tad man ir iemācīja sevi disciplinēt tieši dienas grāmata. Nopirkuši atkal jaunu dienu, man viņa gan jau ir gadu gadiem, jo es esmu strādājis jau pirms tam mārketingā, ja, bet es nopirku tādu smuku, redzot, tādā pašā krāsā, kā man jāciņa, ja, un tagad ir tas moments, ja, kad redzi, re, kur viss ir pierakstīts, pilnīgi pilns. Un tad, kad es ierakstu, jā, piemēram, tā kā tev ir bērniņi, jā, tu, piemēram, zini kaut kādas stundas, kad viņš guļ, jeb kad viņš ir dārziņā vai kad tev ir kaut kāds laiks, būtībā jau internetā ir plus tas, ka tev nevajag sākumā daudz to laiku, tev vajag varbūt Jā. stundu, nu, maksimums 2 dienā, bet tev viņas ir Jā. jāieplāno. Tiklīdz Un tu viņas tieši tas ir ieplānosi, man vajadzīgs tā jau tev viņš plānošana. attīrās tas pārējais nost, jā. Nu, lūk, Plānošana. saki tā, nu, ko pieņemsim, tu saki, tu esi pamēģinājis tirgot, jā, vai tu mēģināji tirgot ar kaut kādām, pieņemsim, gatavām tādām vietnēm, vai tu pataisīji savu internetu veikalu? Nē, es to darīju caur tā kā jau, jo tas bija bizness kādam, un es vienkārši tā kā network marketing Ah, tas bija, nu, jā. to network marketing, un tu vienkārši tās preces, kā pateikt, padalīt citiem. Nu, tā, es mēģināju ar to, es iesāku, bet bija tikai tas laiks bija nepareizs man, tāpēc, ka man tieši bija piedzimis mans dēls, Nu un jā, bija nu ļoti tad bija maziņš vēl, ļoti grūti, jā. un man bija ļoti grūti, es biju tik nogurusi visu laiku, ka pat tad, kad man bija tā 1 stundiņa, vienkārši man Nu nebija spēka, man jā. nebija Jā, tā jā, spēka, un tāpēc es arī atmetu to visu, es tā labi, nē, pagaidām nevajag, bet es jā. zinu, ka tas ir iespējams, es zinu, ka es to varu panākt, tieši tagad, mans dēls sāka iet dārziņā vairākas stundas, un meita ir skolā, man ir vairāk brīva laika tagad, it kā pa dienu, zin kā, un es varu to dabūt gatavu, bet man, kā tu teici, jau man ir vajadzīgi organizēt sevi, kā pateikt, man vajag
Vat pierakstīt visu, man vajag saplānot pa dienu, kurš, kas un ko. Zini, Lai. kādreiz ir ļoti labi, kad es vienmēr atsaucos, man ir vieglāk kā tev, tu esi jauna. Es saku, es kā vecs cilvēks, man viss aizmirstās. Es uzreiz, es tiešām tā daru. Es sazinos, un tu ierakstu. Ot, man šodien ar Kiki ir randiņš, jā, tikos, jā. Sarunājām, satikāmies, ievelku zaļu. Notic, esmu izdarījusi. Un tad, kad dienas beigās man paliek kaut kāds viens neievilkts, tad es vēl it kā savā galvā aizēju cauri, kas bija pa vainu, kāpēc neizdarījām. Vai nu kaut kas atcēlās, vai nu, nu zini, dzīve ir dzīve, mēs nekad nezinām. Vai nu kaut kur uz darbu izsauca. Jo lielākā daļa jau cilvēku, kas sāk strādāt internetā, viņi sāk strādāt pamatdarbā esot. Ja? Un tikai tad viņi lēnām attīstās, un tad, kad viņš jau jūt, ka viņš jūtās drošs, tad viņš it kā spēr to lielo soli, ja? Un Jā. lec tajā nezināmajā. Man sanāca bišķi savādāk, man veselība sagāja bišķiņ tā kā ne tajā virzienā, jo es vienmēr esmu bijis ļoti aktīvs cilvēks, un vienmēr ir izlasījis, ka es visu varu, un vienkārši sapratu, ka vairs nevaru. Nu, un tad bija tā, es teicu, vai nu tagad es to nabassaiti pārgriežu, un es sāku tiešām, nu, ot, mācos, kā skatos, kā to dara, pieņemsim, tie, kam iznāk, tiem, kam ir rezultāts, un daru, ot, es esmu labs špikotājs, es skolā nekad mājā nemācījos, es visu skolā nospiedu pret logu, kā saka, ja? Un dzīvē man ir tieši tāpatās, ja man ir trāpījies tāds cilvēks, no kur es varu paņemt, es tā kā sūklis varu paņemt visu informāciju, un ja es sevi piespiežu ar noteikumu, ja es piespiežu, jo es būtu jau ļoti slinks cilvēks, ja? Tad es varu ļoti viegli atkārtot šos soļus, ko dara tas cilvēks, kam izdodas. Un tad jau ir tas nākošais solīts, ka tu jūti, wow, aiziet, viss ir ok. Ja? Tā kā, jā. Un man ir ļoti svarīgi, teiksim, jums ir sevišķi jaunās māmiņas, no jūs tomēr esat ar mazliet citu redzējumu, mums ir cita pieredze, ja? Jūs uz dzīvi skatāties mazliet savādāk. Man māte vienmēr teica, mēs kaugām, tā gan tā nebija, bet es saku otrādāk, kad jaunajiem ir pilnīgi cits redzējums un mums bieži ir jāpamācās no jums, no jaunajiem, ja? Jo tas redzējums, tās tehnoloģijas viss attīstās un mums ir jātiek viņām līdzi. Un jaunie to saprot daudz labāk. Tāpēc es tā domāju, ka varbūt ar tādu lietu, kas cilvēkiem dod iespēju attīstīties internetā, strādāt internetā, ja tu viņu tā līdz galam sapratīsi, ja, ka tev būs ļoti viegli ar to strādāt. Jo IT produkts, tas jau ir jauniešu produkts, saproti? Jo tantēm viņas saķer galvas, ja, kā es saku, bet man arī 76 gadus vecs kundzīte tiek pilnīgi visu galā, ja? Pat labāk kā es, ja. Tas, es domāju, tas ir vairāk atkarīgs no kā tu, nu, kā tu sevi uztver un kā tu tiešām, ja tu gribi kaut ko iemācīties, jā, tu to vari panākt jebkurā vecumā. Man liekas, vienkārši tas ir tā kā sevi jāpierunā un sevi viss tas Nu ir. jā, labi, tagad, nu labi, man vēl tāda ļoti tāda, zinu, čecerīga doma ienāca galvā. Nu, tu saki, kas ir tas dzinulis, kas ir tas tavs mērķis, kas ir tas tuvākais mērķis, ko tu gribētu savā dzīvē, nu vai nu izmainīt, vai uzlabot? Mans mērķis ir tiešām, godīgi sakot, es gribu vairāk ceļot, jo es neesmu daudz ceļojusi, un es gribu to darīt ar saviem bērniem kopā. Un, protams, ka tas maksā naudu. Tas nav lēts, kā pateikt, hobijs. Un tāpēc es gribu atrast sev tādu darbu, biznesu, kas man dos atļauju ceļot pa pasauli. Un neuztraukties par to, kā es to varēšu atļauties. Tas ir mans mērķis, vairāk paceļot. Jā. Jo es to Īstenībā neesmu ļoti pārāk labs daudz darījis. mērķis, jo kas ir pats interesantākais, kad tad, kad mēs sākam strādāt internetā un jau sākam saprast tās lietas, jo būtībā, kas ir vajadzīgs darbam internetā, tu pats saproti, tas ir telefons. Jā, Tas tieši tā. vienmēr ir pie tevīm, ja tu jau ar viņu pat te gulēt.
Nu tā, ja mēs ejam gulēt, mēs jau kaut ko čekojam telefonā vai TikToku vai Facebooku vai kaut ko, bet tad, kad jau esam atlaidušies gultā, tad es parasti uzdodu jautājumu tiem, kas saka, o, es tur sadega man pusdienas, jo es TikTokā sēdēju. Es saku, nu redzi, ja tu TikTokā būtu sēdējis pa tēmu, tad tu būtu pa to laiku nopelnījis varbūt 500, un tev nebūtu žēl, ka sadeg pusdienas. Ja? Tā kā, nu, mēs varam paskatīties dažādām pusēm. Nu jā. Jā, es saku vēl, es saprotu, ka tu, no, saki, cik ilgi vispār esi Anglijā? Es Anglijā jau 23 gadi būšu šogad. Vai, bet tiešām runā vēl labi latviski, tas ir apsveicami. Nu jā, bet man ir sarūsējis tā latviešu valoda. Es ar mammu runāju vēl, bet ar mammu es, kā pateikt, es runāju ar viņu pa pusē pa Pus angliski, uz pa pusi. pusē latviski, jā, pa pusē, pa pusē. Ko aizmirst pa latviski, Un es pa kā ir ar angliski, un viņi taviem saprot. bērniem, pieņemsim, viņi arī mācās latviešu valodu, ja viņi tomēr ir Nu, pārākuši. es neteikšu, ka ļoti, kā pateikt, ļoti mācās. Es kaut ko jau runāju ar viņam, bet ļoti maz, tāpēc, ka man ir ļoti grūti pārslēgt smadzenes tagad Domāšana, ja uz tu jau domā latviešanu. Jā, es angliski, jau vai ne? domāju pa angliski, es sapņoju pa angliski, viss man pa angliski jau. Nu, redz, Es visu mūžu tas jau liekas ne... arī, es teikšu tā, tavā versijā tas jau nav īstenībā nemaz tas sliktākais, jo savukārt iziet ārā, un daudz saka tā, man gribētos iziet uz Anglijas tirgu, bet man jau tur nav neviena. Tad tev ir gluži pretējais efekts. Tev draugi un jaunās māmiņas apkārt, tā tad ir tomēr no angliski runājošās publikas, ja. Līdz ar Jā. to, nu, man atkal, kā zini, es esmu kaķis, ja, pēc horoskopa, un kaķis vienmēr ielīdīs tur, kur viņam gribēsies, tā man atkal uz jums ir tāda ļoti padziļināta interese, jo jums ir perfekta angļu valoda jaunajām meitenēm un puišiem, ja, un, protams, ka, ja mēs sākam strādāt ar kaut ko jaunu, attīstīt kādu jaunu projektu, ir vajadzīga šī te, piesim, valoda labā līmenī. Es varu, piemēram, angliski ļoti viegli komunicēt, man nav problēma, bet, piemēram, priekš prezentācijām, priekš video, ot man arī viena jaunā māmiņa taisa video, viņai ļoti labi sanāk, un man ir tāds prieks, ka es esmu atradusi, ja, tieši to nišu, kad, jā, tām jaunām māmiņām, viņa arī ļoti, viņa saka, es zinu, ka es to darīšu. Viņai trīs mazi bērniņi, mazākajam 6 mēneši. Un viņi vienalga atrod to laiku. Viņi saka, es aizbraukšu pie mammas, un tad, lai mamma ņemās ar meitenēm, un tad es fiksi otrā istabā pie video. Bet viņa ir arī strādājusi tajā visā sfērā, tajā reklāmas sfērā. Un viņi saka, man tas pilnīgi tā kā, nu, tā kā treniņš, lai es neaizmirstu to, ko es daru. Ja? Tā kā, jā. Ar tiem jaunajiem ir mums labi, jā, ka mēs dabūjam kaut kādu kontaktu ar jauniem cilvēkiem, tas ir ļoti, ļoti pozitīvi, teikšu tā. Jā, na, angļu valoda ir ļoti, kā pateikt, tas ir labi, tāpēc, ka tu tad pa visu pasauli Jā. vari, kā pateikt, to izlaist, nevis tikai tu neesi limitēts uz vienu Nē, nu vietu, tas ir redzi, pa ir visu jau arī tā, pasauli. ka, ja mēs sākam strādāt internetā, nu loģiski, tas jau vairs tā nav ne Latvija, tā nav ne Anglija, tā nav ne Tas ir Krievija, pasaules. tas ir globāli, ja, un ja mēs skatāmies globāli, tad tomēr, jā, nu labi, vēl tur spāņu valoda, nu, protams, krievu valoda, vācu valoda, kas ir tās vadošās valodas, ja, bet pārsvarā jau jaunieši, kas studē, kas kaut ko mācās, viņi tomēr māk komunicēt angliski. Jā, pašā angļu valoda ir pa visu pasauli, kā, nu, kā pateikt, pati galvenā valoda pa Vadošā visu valoda, jā. pasauli. Jā, Tieši vadošā tā. valoda pa visu pasauli. Tieši tā. Nu, jā. Nu, un, piemēram, ja es tev prasītu tādu jautājumu, nu, ko tu, piemēram, nu, tā no sava redzes viedokļa, nu, ieteiktu, jeb novēlētu, tiem cilvēkiem, jauniem cilvēkiem, kas vēro, varbūt, kas ir meklējumos, kas izsver iespēju iet strādāt tur, varbūt, pa kaut kādu, es nezinu, grušķiku, rupi runājot, ja? Vai tomēr sāk kaut ko veidot savu internetā? Nu, kā es vienmēr domāju, ka ir, es pa angliski pateikšu to sentenci, Jā. kas nemāk pa latviski. We should let money work for us and not we work for money. Yes, Aha, so we have to let the money work for us and we jā. find a way.
Nu, labi, pa pārējiem tie, kas nesaprata, meitenei ļoti pareizi pateica, un es arī to vienmēr saku, ka, protams, ir jādod, lai nauda strādā mums, nevis mēs strādājam naudai. Ja? Jā. Jo būtībā tā jau pasaulē ir iekārtos, tā strādā naudas enerģija. Kad nauda jau ir visur, bet ir jāsaprot, jāiemāca viņai strādāt priekš mums. Un pilnīgi pareizi tu saki, jā, kad ir jāmācās, lai nauda strādā tev, nevis ka tu vergo naudai, jūties tajā ritenī iekšā, tā kā vāveri tu ārā netiec, tur ir atkal paņemti morgiči un viss pārējais, jā. Un tad sākās skrējiens, jā, bezgalīgais, jā, pretī gaismai, un tunelis ir ļoti garš, jā. Tā kā, Jā. jā. Nu, redzi, nu tā jau bija īstenībā ļoti interesanti ar tevim parunāt, jā. Kas man vēl patīk pie jauniem cilvēkiem, jauni cilvēki daudz labāk nāk uz komunikāciju, arī uz kameru, jā. Tas ir liels prieks, tāpēc, ka, nu, tādi managājumi cilvēki, viņi saka tā, man atvērt kameru un parunāt kamerā, tas ir, nu, tas ir neiespējami. Es saku, bet tu, kas zvani draugam vai dēlam, tu taču atver kameru, tu runā kamerā. Nu, jā. Es saku, a, kur ir atšķirība? Tu runā ar mani kamerā. Es runāju ar tevi kamerā. Es saku, bet ja tu ienāksi Zoomā ar mani, parunās kamerā, tad tas tev ir tā kā tā Nu, būbeža, ja? cilvēki kautrējās dažreiz, jā. Nu, es pat neteikšu, ka kautrējās. Es domāju, drīzāk tas ir arī, tas to jūt pēc tam arī tad, kad sāk veidot kaut kādu savu projektu, ja? Jo ja tev ir šī te baiļu sajūta, šī te nedrošības sajūta, tev, tu tā kā baidies cilvēku vispār uzrunāt. Ja? Bet ja tu vari tā droši te kamerā runāt, tad tev ir tas pats, ka tu satiksi kādu cilvēku uz ielas, tu varēsi ar viņu komunicēt arī savā tajā projekta līmenī. Ja? Un tas ir ļoti svarīgi. Nu, lūk, tā. Ja tev, ja nav noslēpums, tu Anglijā mācījies, kas ir tava profesija? Es mācījos skaistumkopšanā. Jā, es izmācījos skaistumkopšanā, bet tas man kaut kā neīpaši, es kaut ko tā atmetu pavisam noz. Nu, es pastrādāju bišķi tajā sfērā, bet tas nebija priekš manis, un tā es atmetu. Un tad es vienkārši sāku strādāt, kā pateikt, hoteļos, nu, tādās vietās, kur es biju kā menedžeris. Un jā, un tad man bija bērni piedzima un viss. Un tad Kopš beidzās tā laika darbs, jā. tā Nu strādāju. jā, tā kā ja jau tu esi strādājis pa menedžeri, tu noteikti esi sajūtis to sajūtu, kā tas tomēr ir, ka tu esi tas, tā kā jau vien pakāpīti augstāks, tā kā tas līderis, vai ne? Jo tev tomēr, ja tu esi menedžeris, tev ir apakšā teams. Nu, man arī pazūd tie vārdi. Tātad tev ir kaut kāda cilvēku grupiņa, kas ir pakļauta tam, kā tu saplāno darbu, kā tu viņus vadi, vai ne? Nu, lūk, un šeit ir tieši tas pats, ja godīgi runājam. Ja tev nāk pirmais, otrais, trešais komandā cilvēciņš, tu jau esi tas menedžers. Ja? Tu esi tas, kas jau saplāno tur nedēļas plānošanas, kas saplāno dienas, ja, kur tiekamies. Ja? Tu lēnām sāc jau vadīt zoomus, ja? Tu jau lēnām sāc viņiem piepalīdzēt. Un tas jau ir tieši tas menedžera darbs. Jo es vienmēr teikusi, es kādreiz strādāju par tirdzniecības menedžeri ilgi. Es saku, man ļoti patīk menedžera darbs. Ja? Man patīk braukāt tur pa veikaliem, tur taisīt prezentācijas lielās, braukt pa tirgiem. Un nu, visa tā cilvēku būšana man ļoti patīk. Ja? Un, protams, tad, kad es sāku strādāt ar mārketingu, man ļoti patīk mārketings viena iemesla pēc, tāpēc, ka viņš man dod ātri sajust rezultātu, ja godīgi runājam, un ātri sajust rezultātu tiem cilvēkiem, kas strādā ar mani. Protams, pie noteikuma, ja abas puses kaut ko dara. Jā, tā kā, nu, šeit viena, ja ir tikai viena puse, tu vari sisties, un es varu klauvēties pie tevīm, ja tu teiksi, oi, nē, man nav šodien laika, oi, nē, man nav rītā laika, un parīt arī man nebūs nemaz laika, ja? Un es tur nevaru pilnīgi ne ar vienu parunāt, ja? Tad mums nekas nesanāks. Ja tu man saki tā, kad man ir viss jaunās māmiņas, tās, kas runā angliski, tad es jau zinu, ko man vajag priekš tevīm. Man vajag informāciju, man vajag materiālus angļu valodā.
Un tad, kad es tev iedodu materiālus, ja tu man vēl teiksi, man nav nevienas draudzenes, ar ko mēs varam parunāt, nu, tad ir jāsaka, nu, tad ir tā grūti pateikt, kas mums sanāks. Bet, ja tev būs tāds mērķis, ka tu no tām savām draudzenēm jau vari sākt kaut ko veidot un vēlāk iet ārā internetā, jo tu pats saproti, ka internetā ir ļoti daudz cilvēku, kas kaut ko meklē. Jā. Viennozīmīgi, ja? Tā kā, jā. Nu, labi, es domāju, vairāk tevi nemocīšu, tev tāpat tās ir dienas skrējiens, ja? Gaidīšu no tevīm ziņu, aizsūtīšu tev materiālus un būšu Labi. ļoti priecīga, tad, kad dabūsim tev pirmos rezultātus. Labi, jā, es gaidīšu Jā, ziņu no labi, tevis. Kristīnīte, pagaidām atā Labi. Prieks un uz tīrunāt ar jums. redzēšanos. Atā. Atā.